Re, viss ēters ir te! Laikā, kad rudens jau gandrīz nometis savas krāšņās dabas rotas, Gauvis senlais skaistums dažādos gadalaikos atklājas kultūras centrā Siguldas Devons, kur iekārtot izstādi Gauvis stāsti audeklos. Siguldas novada kultūras centra Siguldas Devons ir sācis otro sezonu. Un tas lielākais izaicinājums otrajā sezonā tieši bija lēciens dziļumā. Un mums ir atsaucies Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs, tiešām kā ļoti augsta līmeņa partners, kas ir devis uzticību un akceptējis iespēju pie mums eksponēt Siguldas Devonā izstādē Gauvis stāsta audeklos 10 savu krājumu gleznas. Protams, mēs skatījāmies arī šeit pat kaimiņos, Turēdas muzeja rezervāts, kas arī ir nacionāla līmeņa muzejs. Izstāde Siguldā sniedz unikālu iespēju vienkopus redzēt gan Latvijas brīvvalsts, gan 20. Gadsimta 50. 70. Gadu glezniecības vecmeistaru darbus, kas veltīti Latvijas dabas karalienei Gauvis Senlejai. Klasiskās glezniecības cienītājus priecēs gleznotāji Džedards Elijass, Valdis Kalnroze, Indriķis Zeberiņš, Leo Svemps, Oskars Vīndedis, Kārlis Melbārdis un vairāk citi ainavisti. Latvijas daba vienmēr tomēr ir tāda dūmakaina, pelēcīga. Pats favorīts man izstādi izliekot bija tāds kā vau, nu, Kalnroze. Tur stāvot tā sajūta, ka tu vienkārši esi ainavs kaut kādā kalna galā, teiksim. Tad, kad jau viss tāds bija tā kā izvietots un salikts, Džedards Elijass darbs absolūti mans ar ekspresiju, ar to tādu tumšo krāsu. Nākam trešdien, 30. Oktobrī, izstādi papildinās ainavu glezniecības meistarklasi ar mākslinieku Aleksēju Naumovu. Mums likās saistoši kaut kādā veidā ieinteresēt arī jauno paaudzi. Tas tapa pavisam nesen rudens ainaviņas. Ar iespēju bērni varēs tās izkrāsot. Aneta Lesīte, Ņikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.